Bet apritējuši gandrīz 3 mēneši kopš Daugavpils universitātē notika kratīšana Eiropas prokuratūras pausto aizdomu dēļ par 600 000 eiro izkrāpšanu no vairākiem Eiropas Savienības sociālajiem fondiem. Janvāra nogalē tika aizturētas 4 personas, toskait universitātes rektora vietnieks attīstības jautājumos Jānis Kudiņš. Eiropas prokuratūras prokurors Gatis Doniks atzīst, šobrīd iegūti labi pierādījumi, taču izmeklēšana var ilgt līdz gada beigām un pat ilgāk. Plašāk stāsts Sintīja Lukjānska no LRT+. Eiropas prokuroru aizdomas krīt uz vairākiem iepirkumiem par dažādām mācībām universitātes personālam. Lietā izskan rektora vietnieka attīstības jautājumos Jāņa Kudiņa vārds, kurš vadīja divus Eiropas Savienības fonda līdzfinansētus projektus, kas ilga no 2018. Līdz 2022. Gadam. Eiropas prokuratūras prokurors atzīst, ir iegūts iespaidīgs informācijas apjoms. Izmeklēšana turpinās, kurā notiek gūto pierādījumu analīze. Es domāju, ka gada laikā mēs pavirzīsimies krietni uz priekšu un visticamāk arī, kad tiks pieņemti atsevišķi procesālie lēmumi, kas mainīs patreiz procesā iesaistīto personu procesālo statusu. Procesā iesaistītas vismaz 4 personas. LTV raidījums de facto min, ka bez minētā Kudiņa ir vēl viens firmas LR Pro, valdes locekli un īpašniece Kristina Drizlionaka, kā arī ar šo LR Pro saistītas personas Marija un Jans Rimvidi Mickeviči, ar kuriem Kudiņam ir draudzīgas attiecības. Aizturētos dieto brīdi izmeklēšanā vairāk nav, jo visi aizturēti, tad bija aizturēti sākumā ir atbrīvot, ir piemērot dažādi procesālie tiespiedu līdzekļi, drošības līdzekļi personām. Norādot uz to, ka pierādījumu klāsts palielinās, prokurors arī aicina iesaistītās personas sadarboties, sniedzot plašāku un atklātāku informāciju. Sadarbība nozīmē krimināla procesa izpratnē tādā veidā, ka personas atzīst savu vainu un faktiski slēdz vienošanos ar prokuratūru. Tas ir viens no sadarbības veidiem. Tas, ka procesā iesaistītā persona saka, ka viņa sadarbojas, bet viņa klusē. Tas vēl nenozīmē, ka viņa sadarbojas un palīdz notikt raitāk izmeklēšanai. Kudiņš darbu augstskolā turpina, pametot universitātes padomes locekļa amatu. Viņam liekta iespēja piedalīties lēmumu pieņemšanā saistībā ar Eiropas Savienības projektiem, kā arī noteikts aizliegums izbraukt no valsts bez saskaņojuma. Viņš joprojām savu vainu noliedz. Es esmu labprātīgi aizgājis no universitātes padomes locekļa amata, bet šī gadījumā, ja mēs skatāmies arī citu tiesu praksi, tad ir noteikts, ka pieņemsim arī, ja ir pieņemsim kādas šaubas, tad jau arī pašā izmeklēšanas laikā tiek noteikts liegums šajā rakstā, jā, ka tu nevarēji ieņemt savu attiecīgu amatu. Manā gadījumā tas nemaz nav liegts. Un tāpēc, zinot to, ka izmeklēšana var ilgt gadiem, tad nu arī skatīsimies, kā tālāk tas attīstīsies. Pēc izskanējušā skandāla augstskola solīja veikt neatkarīgu auditoru pārbaudi šiem Eiropas Savienības fondu līdzfinansētajiem projektiem. Pārbaudes rezultāti esot apmierinoši, saka augstskolā, pārkāpumi neesot konstatēti. Uz šo brīdi norit normāls universitātes darbs. Tātad aizdomās turētā persona, principā, tas vēl neliecina par viņas vainu, jo neviens nav atcēlis mūsu satversmes 92. Pantu, ka ik viens tiek uzskatams par nevainīgu, kamēr viņa vaina nav pierādīta likumā noteiktā kārtībā. Augstskolā šobrīd vairāk domā par rektoru vēlēšanām, kas gaidāms jau 14. aprīlī. Savukārt runājot par to, kāpēc plānojas tik ilga izmeklēšana, Eiropas prokuratūras prokurors Gatis Doniks norāda, kapacitātes trūkums gan pašam, gan valsts policijas nozieguma apkarošanas pārvaldes izmeklētājiem. Pēc viņa teiktā, viņi šobrīd strādā ar vēl 20-30 kriminālu procesiem vienlaicīgi. Sintīja Lukjānska, Aleksandrs Fedotovs, Jevģēnijs Ratkovs, LRT+.